Re, viss ēters ir te. Mēs nedaudz pārvietosimies. Mainīsim savu vietu. Mainīsim savu lokāciju. Dosimies pie saviem studijas viesiem, lai pastāstītu par kādu ļoti svarīgu notikumu šodien. Labrīt. Jā, šogad vienam no Latvijas kora mākslas nozīmīgākajiem veidotājiem, profesoram Jānim Dumiņam, apritēja 100 gadi. Un šo sestdienu Baldonē notiks dziesmu svētki Jānim Dumiņam 100 zeme, cilvēks, mūzika. Un šorīt uz sarunu par viņu personību un arī gaidāmajiem dziesmu svētkiem esam aicinājuši dziesmu svētku rīcības komitejas līdzpriekšsēdētāju Ilzi Dumiņu, māksliniecisko vadītāju Andri Veismani un diriģenta atceres pasākuma cikla Būt laimīgam producentu Andri Feldmanu. Labrīt vēlreiz. Labrīt visiem. Labrīt. Jā, nu, protams, visu tā ir plašs jautājums noteikti, bet tomēr, Ilze, mēs sāksim ar jums. Kas ir tas raksturo, kas raksturo Jāņa Dumiņu to radošo personību? Nu, droši vien visi, kas pazīst vai redzējuši, ja paskatījušies bildē, redz uzreiz to žestu. Un droši vien jau tiešām, ka no plastikas arī var saprast ļoti daudz no cilvēka būtības. Jo diriģents Dumiņš ir tiešām tas, ka ar savu suģestīvu, ar savu mīlestību pret mūziku, pret tautu, ir palicis arī tautas sirdī. Un, protams, ir tās lielās lietas, ko viņš profesionālajā muzikā ir izdarījis, ko viņš ir dziesmu svētku kustībā atstājis un arī pedagoģiskajā savā darbībā. Bet, protams, ka tas sirds siltums laikam ir pats pirmais, ko daudzie dziedātāji tūkstoši atcerās un arī klausītāji. Andri, intervijā Latvijas radio esat teicis, ka Jānis Dumiņš ir iznesis pirmās Latvijas vērtības cauri laikmetam līdz atmodai. Kāda ir tā pieredze, kas ir likusi jums šo apjaust? Nu, Jānis Dumiņš bija mans pedagogs maģistratūrā un es viņu pirmo reizi kā kordziedātājs. Jūs kā kordziedātājs arī zināt savus diriģentus. Es viņu pirmo reizi redzēju dziesvētku estrādē. Viņš bija tāds ļoti iededzis, līdzīgi nu, kā es, bet tik lielu iedegumu es nekad neesmu dabūjis kā Jānis Dumiņš. Jo viņš tomēr arī dzīvojās Gruzijā, un man bija tā laima arī Andri satikt. Gruzijā bija Lisī teātrī, kurā strādāja viņa students, kormeisters. Un es biju aicināts uz atjaunotā Gruzijas Nacionālā teātra, operas teātra atklāšanas svinībā. Un es sapratu, ka viņam ļoti daudz studentu. Un es domāju, ka viņš ne tikai Latvijā to darīja, bet tas, par ko es domāju, ka pirmkārt, viņš bija reliģiosis cilvēks, viņš pretēja Padomju Savienības uzstādījumam, tomēr sev sirdī turēja šo ticību, un tas arī kaut kādā veidā arī ticību nācijai, ticību nacionālajai atzimšanai un kordziesmai, jo tā kordziesma bija ļoti, ļoti svarīga tajā laikā. Un viss, nu, tie visbūtiskākie momenti, ko es viņu redzēju, protams, bija dziesvētkos, ka viņš dirģēja Jāņu vakaru un mans tēvs, arī Jānis Veismans, jau arī ir mūžībā, bet arī diriģē ļoti bieži Jāņu vakaru. Man likās tas Jāņu vakars tāds ļoti pacilājošs. Man tas ļoti uzrunāja. Man kā kora dziedātāja. Es jau tajā laikā nedomāju, ka es kļūšu par diriģentu. Bet tālāk jau tas tā viss attīstījās mūsu sadarbība arī, ka es kļūšu par viņu studentu. Un es varu teikt tā, ka viņš kā pedagogs bija nu, vispār ļoti, ļoti pacietīgs un tāds ļaujošs, pilnībā ļaujošs studentiem darīt, kā viņi vēlās. Viņš neuzspied un arī viņam nepiemita tāds rakstura īpašības, ka viņš kādam uzspiest, kā vajadzētu darīt un par ko vajadzētu runāt. Un viņš ļoti klausījās studentus. Tas bija vispār unikāli, jo mans cits pasniedzējs Imants Kokars pateica, kā vajadzētu darīt, kā vajadzētu mācīties. Tā kā šī personība ir nu, ļoti svarīga, ka mēs viņu tagad pieminam un arī Baldonas mūzikas dzīvē viņš ir ļoti daudz devis un arī tas būs Baldonē un tā ļoti jauka lieta. Pacietīgs un ļaujošs viņš bija arī sadzīvē, ģimenes dzīvē? Principā jā, viņš varēja arī, kā saka, pateikt tādu stingrāku vārdu, bet katrā ziņā viņš bija ļoti humora pilns cilvēks un arī tās reizes, kad mums viņus vasarā arī izdevās satikt, mēs esam daudz sportojuši kopā, peldējušies, viņš nepalaida garām nevienu ūdenskrātu, lai neatsvaidzinātos kaut kur pa ceļam pat uz dziesmu svētkiem. Tā kā, jā.
Feldmaņa kungs, varbūt jūs varat pastāstīt par šo ļoti nozīmīgo ciklu būt laimīgam. Ko jūs gribējāt tajā iekļaut? Kas ir tās svarīgās lietas, ko gribat pateikt klausītājiem? Mēs gribam ieskatīties tajā laikmetā caur šī leģendārā cilvēka radošo dzīves gājumu. Jo vislabāk mēs varam iepazīt laikmetu, kurš no mums aizvien vairāk attālinās. Es domāju par to laiku, kad Latvija atradās padomju varas grožos. Un, lai mēs labāk izprastu šo laiku, kā cilvēki dzīvojuši, kā jau Andris minēja, ka viņš ir iznesis no pirmās brīvās Latvijas tās vērtības, viņš iznesis cauri okupācijas gadiem līdz atmodai, ticēdams Latvijas atzimšanai. Un kāpēc cikls tika nosaukts būt laimīgam? Viņš ar savu dzīves gājumu ir pierādījis, ka ik viens no mums nolemtības nelaimes spēj pārvērst par vislielāko laimi, ja vien to vēlas. Jo, ja jūs palasīsiet viņa īso biogrāfijas stāstu, mājaslapā Dumiņš LV, tad jūs zināsiet, kā viņš kļuva par diriģentu. Bet tas jau ir cits stāsts. Šinī ciklā mēs esam iekļāvuši gan nākamā gadā viņa iemīļotā komponista Johana Sebastiana Baha abas pasijas, ko maestro Veismanis iestudēs nākamajā gadā. Mēs arī aicinām Latvijas un arī varbūt mūsu kaimiņu valstu koklētājus uz nākamā gada koklētāju mūzikas akciju, jo ir tāds viņa izteiciens, kad viņš pirmo reizi saskārās ar kopkori, un tas bija 1948. Gadā, Ogrē, pirmajos pēckara dziesmu svētkos, viņš teica, manai koklē tūkstot stīgu. Nu, mēs tā domājam, ka mēs uzrunāsim koklētāju kopienu, un pie mums sapulcēsies, iespējams, ka Baldonē sapulcēsies vairāk pat nekā 1000 koklētāji, un tieši tajā vietā, kur mēs šogad iestādīsim ozolu audzi, kas simbolizēs mūsu tautas kultūru vēsturisko mantojumu un arī Grūzijas un Latvijas gara ciešo saikni. Un tas būs arī vēstījums nākamajām paaudzēm turpmākajos 200 gados par to, par ko mēs šodien sajūsminamies, par ko runājam, ko atceramies un ko domājam nākotnē.